2017. gada septembra mēnesī Aglonas novada domē pirmo reizi mājaslapā aglona.lv parādījās sadaļa, kurā iedzīvotāji var izteikt savu viedokli balsojot. Pirmais sabiedrības balsojums būs par deputāta Andra Valaiņa iesniegumu par skulptūras un uzrakstu uzstādīšanu Aglonā. Apskatīsimies, kā darbojas aptauja, jo iedzīvotāji ir izteikuši pretenzijas. Tātad mēs izvēlamies piekrītu un veicam balsojumu. Atveras šāda te sadaļa un iedzīvotāji jautā, vai domei ir tiesības reklamēt kaut kāda veida šādus te pasākumus. Nu, iespējams, ka nav, bet gala rezultātu mēs varam apskatīties, piespiežot next. Un mēs redzam, ka piekrīt 3, nepiekrīt 121, un nezinu, ir 3 cilvēki. Atvērsim vēlreiz šo pašu mājaslapu. Un aiziesim atkal uz aptauju. Tātad mēs redzējām, ka 3 piekrita, 3 nezina. Šoreiz es uzrakstu, ka es nezinu un vēlos balsot. Tātad redzam, atkal ir reklāma, tas mums neinteresē. Un tātad skatāmies, nezinu, ir 4 reizes. Tagad vēlreiz mēs varam aiziet. Piekrītu ir 8 reizes. Un tagad notiks ļoti interesanta lieta. Ejam uz sākumu. Piekrītu. Balsot. Next. Mēs redzam, ka jau ir 9 reizes. Eju atkal uz Aglonas novada domi. Atveru mājaslapu no šī paša datora. Rakstu piekrītu un balsot. Mēs redzam, ka parādās next un parādās 10. Nu, un ja man laiks atļauj, tātad es varu tūlīt. Uzstādīšu kameru, lai man ērtāk strādāt. Balsot. Atkal uz novada domiejam. Balsot. Atkal ejam uz novada domes mājaslapu. Piekrītu. Balsot. Atkal eju uz novada domes mājaslapu. Piekrītu. Balsot. Atkal eju uz novada domes mājaslapu. Piekrītu. Balsot. Nu, es esmu kaut kādas 10 reizes esmu jau nobalsojusi. Te vajadzētu būt jau gandrīz 20 rezultātam. Nu, 16 jau ir. Nu, un tā pasēžot, apmēram 2 stundas, es varu pierādīt, ka sabiedrībai ir ļoti nepieciešama statuja un ļoti nepieciešams un paudīšu sabiedrības viedokli. Nu, bieži vien komentāru sadaļā Aglonas novada iedzīvotāji vai mājaslapas apmeklētāji mums Aglonai net pārmeta, ka mēs veidojam aptaujas. Nu, tagad nav brīnums, iespējams, kurš šīs te ziņas šādā veidā izplatīja komentāru sadaļā, jo ja mēs ieiesim Aglonā net mājaslapā, mēs redzam, ja es esmu reizi nobalsojusi, es nekādīgi no šīs IP adreses otru reizi nevaru nobalsot. Aglonas novada mājaslapā iespējams parādīsies citi rezultāti. Nu, pasēdēšu 3 stundas, nobalsošu 600 reizes un statuja un uzraksts Aglonas ceļazīmē būs uzstādīts. Tātad redzam, ka ir aptauja vērta vairākas reizes man Aglonas novada doma. Un pārliecināsimies vēlreiz, tātad pilngadības svētki Kastuļinā, sākums, eju tātad es piekrītu, vēlreiz rakstu balsot, apskatu rezultātus, un tātad te ir jau 25 un 123, nē, kā radās 123 šāda te noskaņa, nav nekāds brīnums, ja to var pierādīt un izdarīt viens cilvēks, izsakot Aglonas novada domes,
šādu te. Nu, un tad, kad mēs sakam, Aglonas novada doma melo, vai viedokli kādu vajaga sev rada, nu, varbūt tam arī ir pierādījums. Vēl ļoti interesanti, ja mēs ejam uzreiz uz rezultātiem, dažreiz, kad gribam redzēt, jā, mēs redzam, adzijālo var nopirkt, dva paceņa adnoj, zakazaic, jā, tas rada vēl papildus interesantu, nu, zakažam mēs. Ar kādām tiesībām caur Aglonas mājas lapu notiek šādas te, navinka, adzijālo sleep sensations. Nu, var video paskatīties. Ja. Просыпайся, с улыбкой, просыпайся, любя. Nu, lūk tā. Tātad, un šis viss mājaslapā Aglonā. Ielien, a video neielien. Tātad, pirkumi piegāda uz mājām no Maksimas mēs varam uzzināt. Ja. Nu, lūk tā darbojas Aglonas novada domes pirmā aptauja. Hip, hip, urā, es pasēdēšu 3 stundas un pierādīšu, ka līdz vakaram lielākā daļa piekritīs. Viena pati izsakot šādu te ļoti nopietnu viedokļu. Un tad Aglonas novada dome, lai nebrīnās, ka iedzīvotāji piekrīt šādai te idejai. Vai otrādāk, lai tad Andris Valainis nebrīnās, ka Aglonas novada mājas lapā šādai idejai nepiekrīt. Jo to ideju var radīt viens, ne ideju, bet šo viedokli par ideju var radīt tikai viens cilvēks, sēžot pie datora. Tātad, veiksmīgi pastrādājām 20 minūtes un apskatīsimies, kādu tad viedokli sabiedrība izteica. Vēlreiz piekrītam un vēlreiz balsojam. Vēlreiz skatāmies rezultātus un redzam, ka 96 jau piekrīt. Hip, hip, ur, ā. Šādi veidojas Aglonas novada domes sabiedrības viedokļi. Tajā pat laikā Aglonai net bieži tiek pārmests par to, ka mēs it kā paši veidojam šo viedokli. Bet kā redzam, Aglonā net mājas lapā 88 ir ne, 25 ir jā un 11 ir vienalga. Un kopā nobalsojuši 127. Tajā pat laikā 127 un aptaujā ir ievietota, ja nemaldos, jau apmēram pusotru nedēļu no sociālās komitejas laika. Tāda bijusi aktivitāte visnotaļ ikdienišķā mājaslapā, kurā apskata Aglonas novada iedzīvotāji. Bet redzam, ka Aglonas novada mājaslapā dienas laikā nepiekrita 123, piekrīt 96, nezinu 4, tādējādi veidojiet viedokļi jau vairāk nekā par 200 iedzīvotājiem. Nu, lūk tā. Tāda ir tā skaistā Aglonas novada domes patiesība. Tikpat skaista kā šis te burvīgais sveiciens no vasaras. Ir pagājis vēl brītis. Un reklāmu sadaļā mūs jau piedāvā ar Viking laiku ceļot. Bet paskatīsimies, kas notiek aptaujā. Aptaujā 245 Aglonas novada iedzīvotāji ir izteikuši savu viedokli, ka viņi piekrīt šādā veida statujai. Un tas sastāda 66%. Nobalsošu par katru Aglonas novada iedzīvotāju.